Re, viss ēters ir te! Rindā pēc pārtikas, pases, vakcīnas, rindā pie ārsta un pat pēc labākas dzīves. Par šo rindu fenomenu Valmieras drāmas teātrī tapusi izrāde ar šādu pašu nosaukumu – Rinda. Un šī ir izrāde, kur var spēlēt visdažādākajās vietās, jo pēc līguma laušanas ar teātrēkas būvniekiem aizvien nav zināms, kad aktieri varēs kāpt uz savas skatuves. Izrādes režisors Toms Treinis RTV stāsta, ideja veidot iestudējumu par rindu fenomenu viņam radusies kopā ar dramaturģi Rasu Bugāviču pēci. Tas noticis vēl Covida krīzes laikā, kad veikalos aktuāla bija 2 metru distance un cilvēkiem nereti nācās gaidīt rindā pat pie veikalu durvīm. Realitāte ir tāda, ka rindas kļūs arvien vairāk un arvien populārākas, ja tā var teikt. Ja man šķiet, ka tas pieprasījums aug, piedāvājums nav tik liels un cilvēki tāpat stāv rindās un gaida kaut vai uz labierīcībām pirms teātra izrādes. Jums nav grozi? Nu, kas es jums tāda? Sarkangalvi? Ja jūs būtu sarkangalvi? Jūs būtu groziņš. Nu, tāds jūs neturās. Bet man ir maziņš. Maziņš nevajag. Izrādes gaitā aktieri izspēlē dažādas dzīves situācijas, kuras cilvēki piedzīvo stāvot rindās. Iestudējums atklāja, kā rindās pavadītais laiks spēj mainīt cilvēku dzīves un ka tas nav tikai tukši iztērēts laiks. Rindās notiek īstenībā ļoti daudz dzīve un ļoti daudz notikumu, kurus mēs bieži vien pat nepamanām, tikai tāpēc, ka mēs esam aizņemti ar pašu gaidīšanas procesu. Un bieži vien tā dzīvība atrodas tieši tajā stāvēšanas, tajā gaidīšanas brīdī. Jā. Mēs bieži stāvam rindā, gaidām un gaidām uz to rezultātu, uz to galpunktu, kamēr dzīve rit tajā konkrētajā brīdī, kad tu gaidi. Un ja tu pazaudē laiku gaidot, tad nezinu, vai arī tas rezultāts dos to gandarījumu, bet kaut kā meklē to jēgu arī tajā brīdī, kad tu esi rindā. Izrādes veidotāji tai piedēvējuši savdabīgu žandru – 21. Gadsimta absurds. Tur ir gana daudz komismu, gana daudz absurdu lietu, jo mūsu realitāte, mūsu pasaule ir diezgan absurda šobrīd un neiedomājam absurdu. Tāpēc man šķiet, reizēm šajā izrādē var ieraudzīt kaut ko no malas. Es tā pieļauju, ka cilvēks, kurš atrodas rindā, viņš kļūst kaut kādā mērā nedaudz smieklīgs un nedaudz komisks, jo viņš gaida kaut ko. Izrādi vēroja Valmieras Viestura vidusskolas teātra klases audzēkņi. Jaunieši atklāja, ka viņiem rinda visvairāk saistās ar stāvēšanu rindā pēc skolas pusdienām. Taču izrādi šo tēmu atklāja arī no citas skatu punkta. Tie bija padomu laiki! Mēs abi ar Matveju iepazināmies stāvot garā rindā pēc cukura. Šo tēmu esmu dzirdējis stāstos no vecākiem, vecvecākiem. Bet šeit tika uzskatām parādīts, kā tas īstenībā notika tajā laikā. Jā. Nu, bet Covid laikā jau arī bija rindās jāstāv? 2 metru distance bija jāievēro. Nebija tik cieši, kā šeit bija parādīts. Jā. Izrāda rinda pirmizrādi piedzīvoja jau brīvā dabā Valmieras vasaras teātra festivālā. Nu tā iekļauta Valmieras drāmas teātra repertuārā un šovakar piedzīvo pirmizrādi koncertzāles Valmiera telpās. Lauri Jansons, Mārtiņš Jēkabsons, Zemes televīzija.